Viesunamā Kalnavoti Koknes pagastā Daugavas viļņos atpūtu bauda laivotāji. Kā RTV stāsta viesu mājas saimnieks, pēc divus gadus ilgušajiem Covid ierobežojumiem turisma sezona sākusies cerīgi. Vietas esot rezervētas jau visai vasarai. Cerību atgūties gan sagrāvis mājā saņemtais paziņojums par Pļaviņu Hes plānotiem remontdarbiem, kas nozīmē būtisku ūdens līmeņa pazemināšanu jau no 14. jūlija. Ja nolaiž to ūdeni, tad ļoti liels attālums ir ļoti sekli, un mēs vairs nevaram līdz turienai tikt vienkārši. Nu, mēs jau tās laivas varam aizvilkt uz turienu, varbūt kaut kādā veidā arī tas pontons iesum, bet kā līdz viņiem pēc tam tikt, tad jābūt kaut kādiem izdomātiem gājēju celiņiem. Hesa remontdarbi aktīvajā turisma sezonā būtiski ietekmēs ne tikai ap 20 viesu māju darbu aizkrauklis novada abos Daugavas krastos, bet arī citus ūdens atpūtas pakalpojumu sniedzējus. Jo mūsu uzņēmējs slēdz līgumus ar kāzām pat gadu, pusotru gadu iepriekš, un kāzinieki noslēdz līgumus ar kuģīšiem, noslēdz līgumus ar viesumāju, saplāno šos braucienus, kā piekļūt pie viesumājas, kā atbraukt, un šis te plāns viss viņiem izmainās un nevar notikt. Es gribētu tomēr uzsvērt, ka Daugavas hidroelektrodes stācijas ir strateģiski uzņēmumi, un kuriem ir neatsverama nozīme valsts enerģētikā, un ir tīpaši Pļaviņu Hes, kas saražo vairāk kā pusi no visa, viens pats no visas zaļās Latvijas saražotās elektroenerģijas. Vasara, diemžēl, ir tas periods, kad mēs varam, kad ir visatbilstošākie apstākļi šādu darbu veikšanai. To, ka īpaši šajos ģeopolitiskajos apstākļos Hes ir svarīga loma ekonomikā, uzņēmēji nenoliedz, bet viņuprāt ir jāmeklē kompromiss un jāsāk ar savstarpēju komunikāciju, paziņojot par gaidāmajiem darbiem vismaz gadu vai pusgadu iepriekš. Viss to saprot, bet tajā pašā laikā nu, bišķiņ pa mums arī jāpadomā pirms viņi pieņem tādu lēmumu, vismaz pakonsultēties, izstāstīt, komunicēt. Hes direktors skaidro, ka darbi tiekot plānoti 2 līdz 3 gadus iepriekš, bet skaidri zināt, kad tie tikšot uzsākti, varot vien tad, kad iegūti visi saskaņojumi un noslēgt līgumi ar būvniekiem. Tomēr sola komunikāciju uzlabot. Mēs noteikti apņemamies ziņot, ja burtiski pēc svētkiem izziņosim par plānoto nākošu gadu ar atrunu, ka tas var mainīties, bet vismaz informācija būs tur atzīstu, varējām nostrādāt labāk, jā. Par šogad radītajām problēmām uzņēmēji vēstuli ar pretenzijām nosūtījuši ekonomikas ministrijai, prasot daļēju zaudējumu kompensāciju. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.